Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Zemākā gaisa temperatūra Vidzemes vidienē Madonā tā pazeminājusies līdz -2 grādiem. Siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur šobrīd gaisa temperatūra +5, +6 grādu robežās. Valdošais mērens dienvidu puses vējš. Arī dienā saglabāsies mērens dienvidu vējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 16 metriem sekundē. Diena lielākoties būs saulaina, bet dienas gaitā sākot no rietumiem mākoņu daudzums palielināsies un Kurzemes piekrastē ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra valsts austrumos būs robežās no +9 līdz +11 grādiem, valsts vidienē +10, +11, Kurzemē dienas laikā gaisa temperatūra no +10 līdz +12. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra +4, pārsvarā skaidras debesis, dienas pirmajā pusē spoži spīdēs saule, bet dienas gaitā arī Rīgā mākoņu daudzums palielināsies, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Dienā gaisa temperatūra līdz +10, +11.